Uzņēmums Valmieras ūdens no jau vairāku gadu garumā apgūstot Eiropas fondu līdzekļus ir veicis ievērojumu ieguldījumu pilsētas ūdens saimniecības sakārtošanā. Pēdējos gados vairākos pilsētas rajonos no jauna ir izbūvēti maģistrālie tīkli, kas gan iedzīvotājiem, gan arī uzņēmējiem turpmāk ļaus izmantot centralizētās ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumus. Ir izbūvētas maģistrālās tīklu līnijas, trases pa vairākām ielām. Mūsu interese tagad būtu, lai cilvēki, kas dzīvo šo ielu malās, veiksmīgi pieslēgtos pie maģistrāliem tīkliem. Lai veicinātu iedzīvotāju interesi par iespēju pieslēgties maģistrāliem komunikāciju tīkliem, uzņēmums Valmieras ūdens valde, sākot ar šī gada 1. janvāri, ir ievērojami samazinājusi maksu par pievienošanos pilsētas kopējai ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmām. Turpmāk samaksa būs 121 eiro par pievienošanos ūdens tīkliem un tikpat arī kanalizācijas tīkliem. Šī summa tika aprēķināta ņemot vērā vidējās izmaksas, kas mums bijušas iepriekšējos periodos, kas sastāv 434 eiro par pieslēgumu vietu, un mēs, kā uzņēmums, uzņemamies lielāko daļu finansēt, respektīvi iedzīvotājiem jāmaksā tikai nepilni 28%. Šī summa sevi ietver pieslēgumu vietas nodrošināšanu uz ielas, respektīvi mūsu tīklos. Ja tas attiecās uz Eiropas projektiem, tad šī pieslēguma vieta jau tiek nodrošināta pie sarkanās līnijas, respektīvi kaut kur pie sētas iedzīvotājiem. Ja tie tīkli ir vecie, tad mēs nodrošinām šo pieslēgumu vietu akā. Mēs izveidojām, tur ir ūdens, tas ir ventils un arī izvada nokas, lai iedzīvotājiem nav pašam tur jākaļās pa grotiem. Papildus iedzīvotājiem gan vēl jārēķinās ar izmaksām par pievatīklu projektēšanu un izbūvēšanu, jo par Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļiem atļaut vienu maģistrālo tīklu izbūve. Tāpēc, lai jau šogad varētu pievienoties centralizētajiem tīkliem, iedzīvotāji ar iesniegumu aicināti vērsties uzņēmumā Valmieras ūdens. Par cik būvniecība ir gan birokrātisks process, varbūt tieši šobrīd ir tas īstais laiks sākt šo procesu, jo kamēr tur tiek izrakstīti tehniskie noteikumi, projektēšanas noteikumi un vispārējais, tas parasti paņēma kādus pāris mēnešus. Respektīvi, ja šobrīd sāk, tad arī uz pavasaru šīs jau var reāli fiziski jau veidot šos pieslēgumus, jau rakt komunikācijas. Lai iedzīvotājiem atvieglot izmaksu sekšanu par pievienošanos ūdens un kanalizāciju tīkliem, uzņēmums Valmieras ūdens ir uzsācis sarunas ar vairākām komercbankām par iespēju šos maksājumus sadalīt. Iedzīvotājs pirms iegūst kvalitāti. Tas ir kvalitatīvu dzeramo ūdeni un vienkāršu kanalizāciju, vienkāršu apkalpojumu kanalizāciju, kas arī novērš visus piesārņojumus apkārtējai videi. Interese no iedzīvotāju puses par iespēju pievienoties centralizētiem tīkliem jau līdz šim ir bijusi visai liela, un uzņēmums Valmieras ūdens cer, ka samazinot maksu par pievienošanos, valmierieši šo iespēju izmantos vēl aktīvāk.